Mēs katru dienu ejam uz skolu un pavadām tur lielāko dienas daļu. Jā, starpbrīži noteikti ir par īsu, jo nevar paspēt īsti parunāties ar klases biedriem un draugiem. Un nav godīgi, ka stundas ir tik garas, kurās galvenā loma pieder skolotājai. Tieši par skolēnu un skolotāju attiecībām arī parunāsim. Droši vien jājautā, kas ir vispār svarīgākais skolā - mācīšanās. Ja mēs ejam uz skolu, lai iemācītos kaut ko, lai uzzinātu ko jaunu, un skolotājs ir tas, kas to var palīdzēt labi izdarīt. Un ja būs konflikts situācija ar skolotāju, vai skolotājs nepatiks, vai būs kaut kāda veida nesaprašanās savstarpējā, tad attiecīgi mēs varam teikt, ka būs grūtāk mācīties. Skolēna paša interesēs ir ļoti svarīgi izveidot normālas, labas attiecības ar skolotājiem. Kādēļ man to vajadzētu kā skolēnam? Pirmkārt jau tādēļ, ka normālas attiecības palīdz labāk sadarboties, un mācīšanās procesā ir ļoti svarīgi sadarboties ar skolotāju. Jo, ja esi, teiksim, sarūktināts, iecirties, aizvainots un nedari kaut ko, piemēram, vienkārši principā, tāpēc, ka skolotājs man nenovērtē, neliek man taisnīgas atzīmes, tad patiesībā mēs paši sevi izdarām sliktu. Protams, skolotājiem vairāk vajadzētu piedomāt pie tā, kā tiek veidotas attiecības ar skolēniem, jo viņi ir pieaugušie. Tomēr nav tā, ka skolēniem nav nekādas ietekmes. Ļoti daudz iespējams panākt, mainot savu uzvedību. Savā ziņā skolēns ir kā staigājoša vizītkarte. Ieejot skolā, es ar savu uzvedību rādu, kas es esmu. Tā kā tās mašīnas, kas brauc ar reklāmas baneriem pa Rīgas ielām un sevi reklamē, tāpat es ieeju skolā un uz manas vizītkartes ir rakstīts mans vārds un uzvārds, un es sevi reklamēju. Un mana uzvedība ir mana vizītkarte. Līdz ar to mums ir ļoti daudz spēju pašiem, mainot savu uzvedību, mainīt savu statusu skolā un arī attiecības ar apkārtējiem. Šajā gadījumā ar skolotājiem. Un ko iesākt, ja ar skolotāju ir radies konflikts, ja savstarpēji nesaprotamies, vai vispār skolotāji mums nepatīk, vai mēs nepatīkam viņai? Ko darīt šādā situācijā? Var mēģināt ieraudzīt skolotājā tikai un vienīgi cilvēku. Vispirms mēģināt ieraudzīt to, kas viņā varbūt arī patīk, ne tikai to, kas varbūt nepatīk, kaitina un tā tālāk. Un, lai to ieraudzītu, jāvēro skolotājs un jāmēģina saskatīt, kas ir tās labās lietas, ko skolotājs, kas viņam labi izdodas. Un tieši tāpat kā jebkurā normālā komunikācijā, ja mēs skolotāju paslavētu, ja mēs viņam pateiktu, ka šodien ir jauna kleita skolotāja vai ka jūs šodien ļoti labi mācījāt, izsakot šo pozitīvo kaut kādu komplimentu, tas arī veido pozitīvo saskarsmi. Ļoti bieži skolēniem nepatīk kāda skolotāja tāpēc, jo ir sajūta, ka viņu darbus netaisnīgi vērtē. Kāpēc man atkal ir 5? Es taču tik labi uzrakstīju to sacerējumu. Tas, protams, ir tādēļ, ka daudzreiz bērni baidās no skolotājiem. Tas ir atkal apusē, diemžēl ir skolotāji tiešām, no kuriem baidās. Bet ja viņš saņemtu drosmi un aiziet skolotājiem pajautāt skolotāju, kādēļ man vērtējums ir šāds, jo viņam ir tādas tiesības to pajautāt. Kādēļ man ir tāds vērtējums, kāpēc man ir šāds vērtējums un kādēļ tas ir tieši tā, kā tas ir. Un otrs solis būtu noskaidrot, kādas ir manas iespējas šo vērtējumu mainīt. Nopietna kļūda, kuru var pieļaut skolēns, uzsākt cīņu ar skolotāju, nevis mēģināt izrunāties. Bet skolotāju vara vienmēr ir augstāka par bērnu varu klasē. Tāpēc tā ir cīņa, kur neviens neuzvarēs. Jāatzīst, ka arī skolotājs šajās cīņās nekad neuzvar. Pat ja viņš formāli var ielikt tur vai sliktu vērtējumu vai izsaukt vecākus, bet tomēr tā ir situācija, kur neviens neuzvar. Tātad pēc visa šī ir skaidrs, ka labu attiecību uzturēšanas pamatā vienmēr ir savstarpēja cieņa, centieni saskatīt jebkurā cilvēkā kaut ko labu un pats galvenais – vēlme sarunāties, nevis klusēt un dusmoties. Jo skolotājs arī ir cilvēks, ne tikai skolas inventārs. Un var izrādīties, ka skolotājs ir pat ļoti interesants cilvēks, ja tik mēs pacenšamies to viņā atklāt.